Hello and welcome in Binary Options. Today I will show you the system how to make money in very fast way. It's a new system called Binary Options 60 Seconds and it makes a return of your investment of 70%. It's the biggest deal online what you can find at any brokers. So how the system works? It's a simple... Hello? Ciao, это внимание, это Иква. Ani ko mēs ķuķiņojamies, vai tikko bijām, mēs patrenējāmies mazliet, pastaigājām, pataisījām šo masāžiņu un te mēs aizmīgām. Jā, es tagad zupiņu uztaisīvot un vāru zupiņu mums, jā. Zini, ko es zvanu, gribēju uzpēc, varbūt tās tu nopirksi krējumu, varbūt pie zupiņas. Mums ir krējums jau, ir? Nu tad jau labi, lai pagatavoju tās paskatīšos, es pat neredzēju. Jā, mums ir sprajķi, tāda viena, trešais augusts ir, tad normāli. Jā, nu tad normāli, es nebiju paskatījies, es tā ātri uzbūgu, šo tās uzmetas, ka tos nav, laikam, un tā zupiņa būs garšīga kā tevi. Un gribējās ar krējumiņu un tā. Jā, skaidrs, jā. Labi, mēs tev... Nu tas sākumā uz primā kaizē, lai pēc tam neiet ar maisu. No. A kā tas botiņas samainī, ne? Jā, es arī skatījos. Vismaz atdevījums, jā, vismaz. Jā, nekas ir normāli. Neko. Vot. Vajadzēs. Вот нежинь, как вот на кушан день будет бриваться, вот это будет у нас, да. Пай как день, вот будет бусну с бриву, и спаваясь, и вот так вот, как вот на кушан день, все это будет бриваться. Ай, нежинь, с этим бриваться, с отпуском. Мне, как я посчитал, что сам, что я тогда лобак буду, по дарбу день он сделал. Ну я сегодня надеюсь, сколько специфика. Наоборот, про это все один отпуск, я сам так пинде брал. Ну да, ты кот много кого был, но только себя я только интересно. Jā, nu tās atbrauc parādīti. Ai, vienīgais nezinu, varbūt tās maizītas nav. Kopā ar zupiņu jājumas. Varbūt to aldi, varbūt to trīs grāvus to maizīti. Jā, zupiņu būs garšiņu, ceni zupiņu garšiņu. Ai, sastāv. Ой, как опять мы примем все равно. Ладно, я не буду. Ну да, ну будет. Ну тетя. Спасибо.